Pagājušās nedēļas izskaņā Ventspils augstskolā aizritēja starptautiska starpdisciplināra tulkojuma zinātnes konference Tilts starp valodām un kultūrām. Augstskolā arvien biežāk notiek tieši starptautiska mēroga zinātniskās konferences, taču tieši šī kļuva par visplašāko konferenci tulkojuma zinātnes jomā augstskolas 20 gadu ilgajā vēsturē. Bet nu tik plaša mēroga, kāda ir šī, ir tiešām pirmo reizi, jo mums ir 56 dalībnieki, no es vakar skaitīju, sākumā bija 14, bet es saskaitīju 16 valstīm. Nu, Latviju gan ieskaitot, ja? Bet no Latvijas mums ir no 5 dažādām augstskolām. Mēs esam ļoti apmierināti ar to, ka cilvēki tik tālus ceļus ir braukuši, lai paspētu šeit un piedalītos. Nākam klausamies, dalāmies pieredzē, dalāmies tajā, kas ir izpētīts un izdarīts. Tie jau ir konferences, tas ir tāds kopsavilkuma brīdis tajā zinātniskajā pētnieciskajā darbā. Konferencē, kas veltīta valodas nozīmei un vietai starpkultūru komunikācijā, piedalījās teju 60 speciālisti no 16 pasaules valstīm. Dalībnieku vidū bija arī tulkojuma zinātnes profesāra no Manchesteras Universitātes tulkošanas un starptautisko studiju centra direktora Mona Beikere. Es varētu to ilustrēt ar piemēru, ka Latvijā faktiski nav neviena bakalaura, maģistra un doktora darba tulkošanā, kurš nebūtu uzrakstīts atsaucoties uz šo slaveno tulkojuma zinātnieci. Un šodien viņa savā plenāru sēdē izvirzīja vairākas tādas aktuālas tendences tulkošanā. Es skaidroju, ko savī ietver mans projekts un kā mēs izmantojam tulkojumus pasaules intelektuālajā izpētē. Izstāstīju arī par to, kā dažādas koncepcijas apvienojušās, pateicoties tulkojumiem dažādās valstīs dažādos laikos. Ventspils augstskolas tulkošanas studiju fakultātes dekāns uzsvēra, ka šāda mēroga un līmeņa zinātniskās konferences rīkošana ir nozīmīga nevien Ventspils pilsētai, bet arī Latvijas valstī kopumā. Visus mūs vieno interesi par tulkošanu, mēs esam ļoti dažādi, protams, mums katram ir sava tēma, ja? Bet tā kā mēs dzīvojam tulkotajā pasaulē, un arī šī plenārsēdes runātāja Mona Beikere pateica, ka faktiski visas pasaules zināšanas ir spējušas izplatīties pateicoties tulkojumiem, ja? Un tas ir tas, kas mūs visus vieno šajā konferencē, un es teiktu, ka līdz ar to šim pasākumam ir pat tāds starptautisks mērogs. Mēs esam ļoti daudz jutuši arī atbalstu no pilsētas domas, bez tā atbalsta arī nevarētu būt nekas notikt šāds grandios pasākums divu dienu garumā. Ja? Un es vienmēr esmu jutusi arī atbalstu gan no fakultātes vadības, gan no augstskolas vadības. Starptautiska mēroga konferenču rīkošana ir kļūst par labu tradīciju Ventspils augstskolas dzīvē. Konferenču laikā augstskolā satiekas pētnieki no dažādiem pasaules kontinentiem, tā veidojot jaunas kontaktus un nostiprinot sadarbības saites. Tā ir arī lieliski iespēja iegūt starptautisku pieredzi. Pavasarī jau bija te konferences vienu pakaļ otrai. Prati sakot, visi institūti un visas fakultātes ir kaut kā sevi arī apliecinājušas visu gadu laikā. Tā kā, nu, liels prieks par to, ka tā ideja tiešām tāda izvērtusies. It's my first time in Latvia. Diemžēl Latvijā esmu pirmo reizi. Tā ir brīnišķīga. Sevišķi cilvēki šeit, šī universitātē. Viņi ir brīnišķīgi, viesmīlīgi, patīkami. Jūtos te kā mājās. Aizvadītās konferences laikā izskanēja prezentācijas un ziņojumi, kas vērsti uz tulkošanas terminoloģijas un problemātikas aspektiem. Docente Bita Balama cer, ka šādas starptautiskas starpdisciplināras konferences kļūst regulāras. Tatjana Šahovska, Artūrs Anšos, Kars Damoči un Žodziņš, Kurzemes televīzija.